Jau trešo gadu aprīļa nogalē Ikšķelē tiekot aizvadīta zem mākslas zīmes. Kā teica mākslas dienas organizatori, tradīcijas pirms sākumi meklējami jau 80. Gados. Mākslas pietura Ikšķelēsot pasākumu kopums, kas veltīts dažne dažādai mākslai, tostarp radot iespēju sevi pierādīt jauniem un talentīgiem māksliniekiem. Māksla jau nav tikai glaznošana. Māksla tā ir arī mūzika, māksla tā ir arī deja, un gan grafika, gan arī radošās darbnīcas, un katra ģimenīte, kas atnāk, viņi var šeit atrast sev kādu nodarbi. Šī gada mākslas pieturā piedzīvot arī pirmizrāde, kuras galvenie vaininieki esot Ikšķels tautasnama radošie kolektīvi, kori Soāre un Deju kolektīvs skole. Kolektīviem tas pavarot jaunas apvāršņas. Mūziklis Tobago ir traģiska dziesmu spēle Ventiņu mēlē, kur atspoguļots latviešu tautai tik nozīmīgais stāsts par viņu drosmīgajiem senčiem, kuri varonīgi kolonizēja Tobago salu. Šogad mākslas pieturā ir tāds jauninājums, ka jauniešu deju kolektīvs skola kopā ar jauniešu kori Soāre ir uzveduši pēc Māras Zālītes libreta uzvedumu uz Tobago ar Ulmaru Kalēviču mūziķi. Nu, tā kā tas ir tāds jaunums. Es ceru, ka ar katru gadu mākslas pieturā Ikšķelē noteikti būs kāds jauninājums, pārsteigums gan pašiem priekš sevis, gan arī pārsteigums apmeklētājiem, skatītājiem un klausītājiem. Iecer radās pirms aptuveni pusotra gada. Vienkārši tā patās. Bija doma, ka tā ir skaista mūzika un ka mēs varētu uzvest tā kā visu mūziku. Bet tur ir arī aktieriskais. Mums ir jāmācās gan teksti, arī dejas mums ir jāmācās, ko mēs varbūt ikdienā nedaram. Tad mums dejotāji palīdz. Jā. Tas tā kā paplašina kora vispār tā kā jā. Redzesloku. Jā, jā. Un tāds interesantāks darbs ir, radošāks. Kā ir koristiem sanāk? Jā. Cenšamies! Četru mākslinieku vadībā radošajās darbnīcās roku mākslā varēja iemēģināt tik viens – cepuru, keramikas pogu un ģimenes tēkreklu rotāšanas darbnīca, kuras darba augļi vēl divas nedēļas būšot skatāmi pļavā iepritim vidusskolē. Kā teica darbnīca organizatori, mākslas pietura Ikšķelē kļuvusi jau par gaidītu pasākumu. Ļoti vienkārši, tāpēc, ka visi cilvēki augs pēc radošuma, to rāda visa Latvija. Pasākumi, kur ir radošuma pieskaņi, ir ļoti labi apmeklēti, muzikāli, kur var piedalīties arī, ja, ar savu roku kaut ko veidot. Tas ir tāds laiks, vienkārši tas ir jākopja, mums pašiem jāatrod sevi, un tā arī mēs varam atrast sevi, piedaloties radošajās nodarbēs, kuru mums neprasa sacensības garu, bet tieši iedvesmu. Un es domāju, ka tas ir ļoti pozitīvi mums visiem. Laura Liepiņa, Zane Robežniece, Ogres televīzija.